Re! Viss ēters ir te! Mājiražotāji un amatnieki ir neizpratnē par valdības pieņemto lēmumu jau otro gadu aizliegt Ziemassvētku tirdziņus. Šajos tirdziņos varot iegūt gandrīz 50% no visa gada ieņēmumiem, un tos nevarot atsvērt ne interneta veikali, ne ielu tirdzniecība, ne pilsētu tirgi. Turklāt Ziemassvētku tirdziņos, viņuprāt, novērst drūzmēšanos ir daudz vieglāk nekā pilsētu lielajos tirgos. Novembra beigās sāksies Ziemassvētku gaidīšanas laiks, bet mājiražotāji un amatnieki šim gada lielākiem darba cēlienam sagatavoties jau krietni agrāk. Kokapstrādes darbnīcā amatnieki Jelgavas novadā pandēmijas dīkstāves laikā saražotas neskaitāmas skaistas un praktiskas lietas. Tirgošanās lielākoties notiek tirgos un tirdziņos. Vien šogad to esot bijis pavisam maz. Pēdējā reize bijām 9. oktobrī Valmieras tirgu. Mums te laikam vienīgais šogad bija vēl kaut kādā. Vēl bija Dobelē, otrajā. Pagalma vidū vēl joprojām stāv autobusiņš, ar kuru pēdējo reizi prece vesta uz gada tirgu, cerot, ka brauciens varēs turpināt Ziemassvētku gaidīšanas laikā. Cik procentuāli no gada ienākumiem var nopelnīt? Nu, gandrīz 50. Jo tiešām tas doma laukums jau vien ko izteica, jā. Labi, tur dārgas vietas un vispārējais, bet rītīgi griež iekšā. Arī citi Zemgales reģiona amatnieki ir saštuši par ministra kabineta rīkojumu līdz 11. janvārim atļaut visu veidu preces tirgot pašvaldības norādītajās ielu tirdzniecības vietās un pilsētu tirgos, bet aizliegt Ziemassvētku gada tirgus. Pilsētu domas ierādīs katram atsevišķu vietu. Un ko mēs nevarēsim nosaukt ne par tirdziņu, ne par ko. Un mēs nevaram izreklamēties, mums nav tādas iespējas uztaisīt reklāmu, lai cilvēki nāk. Ministra kabineta mērķis aizlīdzot gada tirgus bijis mazināt pulcēšanos, bet kā uzsver amatnieki, vasaras mēneši jau esot pierādījuši, ka organizētajos tirgos atšķirībā no parastajiem pilsētas tirgus plačiem distances tiekot ievērot daudz rūpīgāk. Īstenībā... Es domāju, tieši ārā tirdzniecība teltīs ir labāka nekā, teiksim, tas tirgus pats, parastais tirgus, kuri katrā pusē, piemēram, Jelgavas tirgu, kas man vistuvāk, katrā pusē ir būdas ar drēbēm, kurpēm un pa vidu iet pavisam pa šauru eju cilvēki staigāja ceviši, tur ir vienkārši drūzma. Uzņēmums Lubeko rakstiskā komentārā skaidro, ka visas pandēmijas laikā ieņēmumi no sukāžu, dabisko sulu un sīrupu ražošanas samazinājušies par 40%, neraugoties uz to, ka savu produkciju tirgojot arī internetu veikalā. Biedrība Latvijas mājiražotāju neizpratnē, kāpēc pilsētu lielie tirgi var ārtelpā strādāt sarkanajā režīmā, bet Ziemassvētku tirdziņi nekādā. Tad īsti nav skaidrojuma un pamatojuma, kādēļ tā ir. Vienkārši ministru kabineta paziņojumā ir viena rindkopa par šo, kad ir aizliegts un punkts. Biedrība gan vēl cer, ka jau tuvākajā laikā tomēr tiks rasti iespēju taisnīgākam risinājumam. Kā kompromisa variantu, amatnieki un mājiražotāji saredz Ziemassvētku tirdziņu darbību vismaz zaļajā režīmā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.